Mani sauc Lelda Gasūna, un es pārstāvu kalnu slēpošanu. To sporta veidu, kur tikai no kalna jānobrauc lejā. 3 gadi, maziņa. Likās kaut kas, kas tas tāds ir, ko es darīšu. Kaut kādi slēpes jāzauk uz kājām, un tas viss smagi. Un ieraugot to kalnu, likās milzīgs, liels, kā es no viņa nobraukšu lejā. Bet lēnām garā, un tiku lejā, un biju priecīga. Mamma bija apsolījusi zābakus, ja iebraukšu trīniekā vienās no sacensībām Latvijā. Un, jā, tomēr 4. vietu. Un likās, oj, ne, nebūs tie jaunie zābaki. Bet tā kā jau viņi jau bija nopirkt, un mamma bija ticējusi, kad, jā, ka es varu tik labi nobraukt, tie zābaki tāpat tās bija mani un pienākās kā balva. Citreiz, jā, ir bēdīgi. Ir bēdīgi apzināties to, kad cilvēki nesaprot. Viņi neredz to, ko tas ielicis tajā darbā, un kad mēs tikai laužamies, mēs laužamies uz priekšu, mēs katru dienu pārkāpjam savas mazākās barjeras un lielākās. Bet tajā pašā brīdī tu saproti to, ka ok, ieš un pierādīš, ir jāparāda ar darbiem, un tas ir jāizdara. Kā tad mainīsies šis stereotips? Savādāk nevar mainīties. Tāds labākais, ko esi dzirdējis, tas olimpiskais turisms. Tāds jēdziens nepastāv. Tas ir kaut kas izdomāts bez pamatojuma. Jebkurš, kurš ir olimpiādā, tur ir nonācis caur savu darīšanu, varēšanu un caur sviedriem. 2 reizes slēpes esi ielikusi stūrī. Un ar domu tādu, ka nekad vairāk. Jo likās, ka ko tu mēs varam no Latvijas, un ir tik grūti. Un tas visiem lielākajā daļā nesaprot, kas šis sporta veids vispār ir. Cik daudz tev ir jāieliek viņā. Un tad vienmēr ir uzdies kāds cilvēks, kas pasaka, ne, tev tas jādara. Un ieliek tās slēpes apkār rokās un saprot, tam cilvēkam ir taisnība, ka nevar padoties. Ir vienkārši jāturpina darīt tas, kas tev ir lēmts darīt. Šī ir trases izbraukšana, un katrs grieziens ir jāatcerās perfekti. Perfektā, lai tu varētu zināt, lai tu būtu jau 100 reizes to trasi izbrauc, pirms tu dodies uz startu. Tajā brīdī, kad tu atrodies trasē, tu esi palēlinātā kustībā, un tas viss notiek daudz lēnāk nekā īstenībā var izskatīties no malas. Vienīgais, kas ātri strādā, ir tava galva. Tie ir tie brīži, kad tu redzi televizorā vai atrodoties uz vietas, kad jā, tā ir tā vieta, kur grib būt. Tas ir tas mērķis, ko es gribu sasniegt. Ir bijuši daudz pierādījumu tam, kad nevienmēr to, cik tas spējīgs, nosaka tas, no kurienes tu nāc. Lelde Gasūna, representing Latvijā. Es nemalošu, es gribu būt tur. Es gribu būt tā pjedestāle. Un ja tu kaut kādā ziņā to var izsapņot sevi iekšā un redzēt, ka tu tur var tur stāvēt, tad kāpēc sev dot iemestu tam neticēt, ka tu to var izdarīt? Tas, kā būs beigās, vai kā būs iznācis, tas ir cits stāsts. Galvenais ir ticēt. Latvija, tu esi ar mani.